Re, viss ēters ir te! Bet enerģija šonedēļ staro noteikti arī no Supernovas finālistiem šonedēļ intervējam viņas rīta panorāmā. Un tie satrauktie cilvēki, kur varbūt domā, ka intervējam tikai vienu, nē, mēs katru dienu kādu no viņiem un intervējam. Un vakardienas un aizvakardienas raidījums var noskatīties mūsu portālā Reply.lv. Sekojiet līdzi, cilvēki. Bet šorīt ir kārta Justam Sirmajam, viņš ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Es saprotu, ka Supernova mums visi tie mūziķi, kas pie mums jau ir bijuši, saka, ka tomēr ir visai liels izaicinājums. Kā ir ar tevi? Jā, tas ir, manuprāt, ļoti liels izaicinājums. Tas ir arī viens no tiem iemesliem, kāpēc es piedalījos un esmu tur šajā šovā. Jo tas ir izaicinājums un iespēja parādīt sevi, iespēja dzirdēt viedokli par to, ko tu spēji sniegt un lai tevi novērtētu. Manuprāt, katram mūziķim tas ir tiešām gan izaicinājums, gan liels iegūms. Rīta panorāmas skatītājiem, lūdzu, sniedz tādu īso ieskatu, kāda ir tava līdšanējā muzikālā pieredze? Līdšanējā muzikālā pieredze ir... tādā profesionālā ziņā es sāku, kad man bija 16 gadi, tad es spēlēju zielām ar ģitāru. Cik tev tagad ir? Man ir 21, tikko palika. Jā. 16 gados sāku spēlēt ar ģitāru, dziedāt zielām. Varbūt daudzi skatītāji ir kaut kur mani manījuši vecrīgā zielām. Jā, īsi pēc tam nodibināju savu grupu Texury. Ar viņiem kopā jau gan koncertējam, mēģinam, radam mūziku 3 gadus. Arī pēc kāda īsa laiciņa pievienojos Gačo komandai, ar kuriem arī koncertējam un ierakstījam arī disku. Tad esmu šeit. Ko tev nozīmēt aizbraukt uz Eirovīziju? Man tas nozīmē tiešām pirmkārt lielu pagodinājumu. Lielu pagodinājumu no visiem skatītājiem, lielu atbalstu, jo lai tur tiktu, ir jābūt tiešām lielai fanu bāzei, gan šeit, gan ārpus, manuprāt, kas par tevīm balso. Un es jūstu vēl lielāku izaicinājumu, lielāku prieku par to, ko es daru, un es jūstos tiešām ļoti labi novērtēts. Un, protams, es arī būtu nedaudz satraukts par to, lai viss būtu kārtībā un visu cerības spētu piepildīt šajā lielajā konkursā. Ar grupu Tax Free es gan uzstājies arēnā Rīga, cik es saprotu, arī Summerson festivālā esam tevi redzējuši. Nē, Summerson festivālā mēs uzstājāmies Gačo komandā. Ar Gačo, vai ne? Tad kā ir ar to skatuves drudzi? Vai tev tāds ir? Īpaši ņemot vērā, piemēram, Eirovīzijā, ka tur jau skatās miljoni. Nu, ar to skatuves drudzi ir divējādi. Pirmkārt, manuprāt, pirms uznākšanas skatuves tev vienmēr jābūt ir nedaudz tam stresiņam, jo savādāk tev nedaudz zūd tas sāls, ja tu neizjūti šo te satraukumu, saviļņojumu par to, kas tūlīt notiks. Manuprāt, tu jau sāc nedaudz kaut kā iziet ārā no tā, un tas jāmēģina saglabāt, jo tas ir viena no tām dzirstelītēm, kas tev tiešām sniedz tādu ļoti lielu saviļņojumu. Par lielām publikām, protams, vienmēr tas ir izaicinājums, katru reizi iziet daudz cilvēku priekšā, bet man tas ļoti patīk un es jau esmu to pieredzējis, tā kā es domāju, problēmas nebūs, būs viss kārtībā. Ko nesīs svētdiena, to mēs redzēsim, tas būs skatītāju balsojums, protams, bet domājot tālāk, jau tālāk par Supernovas finālu, kādi ir tavi tālākie radošie plāni? Pēc Supernovas fināla? Pēc Supernovas fināla ir, pirmkārt, ļoti daudz, ko ietekmē ir šī te, vai es tieku uz Zviedriju vai nē. Es domāju, katram mūziķim tas uzreiz šos te plānus maina un ietekmē, bet principā plāni ir strādāt pie nākamajām dziesmām, veidot albumu, ierakstīt klipu, tā kā darba būs ļoti daudz. Un runājot par Aminatas uzrakstīto Heartbeat, tavu Supernovas dziesmu, kā tu teiktu, kas ir tās vēstījums? Kā jau es pirmīt esmu teicis, gan vizītkartēs, gan tas vēstījums ir, tas galvenais motīvs dziesmā ir par zaudātu mīlestību un par tām ciešanām, ko tas sagādā. Es domāju, katrs gan skatītājs, gan jūs esat šādas sajūtas izjutuši dzīvē. Un jā, un tā dziesma pat ir tāda kā kliedziens, kā lūkšana par to, ka vajadzētu visu mainīt, aizmirst tās problēmas, kas ir bijušas pirms tam. Un dzīvo tālāk. Jā, lai gan šīta dziesma, šīta lūkšana varētu izskanēt tur klusumā un vispār netikt sadzirdēta, bet viņa ir vajadzīga, bez viņas nevar dzīvot tālāk. Tā es uztveru dziesmu. Nevar nepajautāt. Līdz ar uzkāpšanu Supernovas skatuves, tu esi kļuvis par ļoti daudzu Latvijas meiteņu, tā teikt, mīlulīti. Kā tu jūties šajā jaunajā lomā?
Es jūtos, principā, es jūtos vispār labi. Par šo lomu es nevarētu tā komentēt, jo tiešām viss laiks pavadīts mēģinājumos un gatavošanās procesā, bet principā es ar visu Supernovas gan šovu, gan visām lietām, kas manim notikušās, es jūtos ļoti labi un ļoti priecīgs par lielo atbalstu. Atvērts precīgu piedāvājumiem varbūt, lai, nu, zindāms. Atvērts. Nē, pagaidām negrisos precēties, es domāju, ka esmu pārāk jauns. Pagaidām visas domas ir tieši veltītas konkursu un uzstāšanos.